kakšen moht na grozi. Je grozi, nije tako. Pusti, pusti. Što ti stavim nešto? Što ti to, jes me, rej. To je napavljeno. Ovo, ovo izgleda. To raskruvajem te. Very good, very nice. Ne znam ko će skruzit. Pagaj, čit si pede i sun mis, me tječa? Ja. Kad tu jele cijekša, to je meni ga sad kao jadnje moj skarbi to, ne da. No. Šta pa ti da iz meni? Ne da ne, ti da ovo. Evo. Tad no ta, ja, ļoti masīvi shoutouts tev, Robi, paldies tev par kolektoru, kas reāli atnāca ļoti ātri, Instagramam ir tiešām spēks, un kā jau jūs saprotat, kā jau jūs redzat, ka ir kolektors jauns, mēs mainīsim kolektoru, jo es sapratu to, ka ar mūsējo kolektoru ir diezgan liels čakars, un rokas smērēšanas būs baigi lielās, un mēs vienkārši ņemsim nosas un liksim normālu kolektoru, te jau būs daudz, daudz vieglāk, bet pašlaik, kas būs diezgan liels pasākums man, es neesmu to nekad darījis, kā jau jūs noprotiet, turbo lieta ir tā ir mana pirmā lieta vispār, un mēs mēģināsim ar termolentu pāriet pāri kolektoram, esmu izskatījis YouTube jau kāds 3-4-5 video, kā to pareizi darīt, plus mīnus. Gan jau, ka nav tāda pēdiņās pareizā metoda, katram ir beigās sava metoda, bet nu, es parādīšu, kā man ies, ko es redzēju, piemēram, no tā paša YouTube, kas varētu jums noderēt. Tā kā, nu, laiciņš šitien būs, bet nu, mēģinam. Pirmais, ko izdaram, attīram to virsmu tā ļoti labi. Es paņēmu tehnisko spirtu, satīrīsim, cik nu varam, un tikai tad liksim virsū termolenti. Un vispār vēl viena obligātā lieta, lietojam cimdus, tā kā mana lenta nebūs titāna, un viņa ir stikla šķīdrs, mēs viņai liemērksim ūdenī, lietosim arī respirators. Cenšos te pašlaik izkalkulēt matemātiski plus mīnus, kā te labāk tīt, kuru cilindri savienot. Es domāju, ka būs vienkāršāk, bet, protams, ka nav vienkārši, nekas nav vienkārši šeit dzīvē. No visām trubām viena jau šim kolektoram bija notīta, un tā bija wastegate truba. Un es biju domājis, lai klauzos ņemt nost, neņemt nost, vienkārši pārtīt vai nepārtīt. Līdz šim rītiem viņu neņēma nost, bet tad tagad man ir pienācis brīdis, ka es tomēr ņemšu nost un pārtīkšu vienkārši pa savam. Tā kā ņemsim nost to tinumu un mēģināsim satīt pa savam plus mīnus, kā mums sanāks. Cēms kaut kas sanāks. Rezumē. Klausieties. Ir pulkstens, cik pulkstens ir? 1.30. Ir 1.30 naktī. Es sākušu to visu pasākumu 8. Un redzēsiet timelapse. Tālāk timelapse vairs neiet tikai tādēļ, ka es vēl kādu stundu, pusstundu pasēdēju un padomāju un mēģināju kaut ko satīt, man nekas nesanāca. Tad atbrauc šitais frukts. Vakar. Labvakar. Reins atbrauc. Un to mēs pa diviem kaut kādā veidā satinām. Un no 8 līdz pusdiviem šis pasākums ir beidzot pabeigts. Tā bija Ēle mazliet. Jā, un tie ir rullis vēl joprojām. Tad, kad mēs viņu uzliksim virsū, es uzfilmēšu kādu smukāku kadru, lai saprastu, kā viņš izskatās reāli. Bet to viņa jāiet uz garažu, jāņem nost vecais kolektors, kas tagad ir virsū, un jāliek šitas jaunais virsū. Un tad jābrauc pakaļ ne stendam, bet pacēlējam, un jāmēģina tas dzinējs dabūt iekšā. Kaut kā tā. Tagad tiekās garažā.
Nu, mēs esam tikuši līdz garažai. Esam noņēmuši jau iepriekšējo izpildus kolektoru un liekam pašlaik esošo. Un liet tādi, ka tur nav vieglāk uzlikt viss uzgriežus, tikai grūtāk. Tad vēl ir tur apakšā. Nu jā. Tur ir šī tā priekšā, tur ir ļoti labi. Tas ļoti labi. Kur ir tā špilka? Lēnā garā kaut kas tev liekas kopā. Been off the mess for the feels, trying to bread it up when I'm here. Really, I am who I is, I went and became what I fear. Do you want me to be someone different? Hey, yeah. Aizbrauc, pārdod, pāris detaļas. Tagad naktī smēņāsim drusiņu pievilku, kamēr viņš nav. Tad jau, kad atbrauksim, pievilksim līdz galam visticamāk. Un būs jābrauc pakaļ pacēlājiem. Un jāceļ iekšā. Ei, ir pustrīs. O. Šlaik šis notiek. Kaut kā tā. Lēnā garā mēs mēģinām te postropēt tur kaut ko. Jā, es uzliku propiņu stekli. Jā. Jā, tas gan jā. Mēs tagad varam paslēmt vienkārši dzinēju šeit. Na, kaut kādā veidā. Varam mēģināt Nu ko, draugi mīļa, mēs esam beidzot to izdarījuši. Es vienkārši neticu tam drusiņu, bet maksimāli liels paldies tev, Reini, par to, ka reāli palīdzēji. Bez tevis tas pasākums neizdarītos tik ātri, kā pašlaik tas notika reāli, jo pagāja diezgan labas stundas. Mēs sākām 8:00 un uzviniet, cik ir pulkstens tagad. Bet vienkārši atstāj man komentāri, kā tev šķiet, cik ir pulkstens. Pa to laiku es jums parādīšu, kā tas beidzot izskatās. Tad nu tā, pulkstens ir. Labrīt, Latvija. 5:18. Un mēs esam iecēluši oficiāli dzinēju. Nu, iecēlāmies drusiņi ātrāk. Bet mēs tūņi arī ejam beidzot pulēt. Man pat īsti nenāk baigi miegs, bet zini, kad es ienējuši iekšā, mēs reiz aizmigšu. Un. Es varētu kaut ko darīt tālāk, bet man vajadzētu pagulēt, tad jau rītdien ir pilniem spēkiem. Nākt atpakaļ un mēģināt kaut ko saskrūvāt jau klāt. Jo, nu, nav jau tā, ka mēs tikko iecēlām, tūņi uzreiz rūks. Ir vēl daudz mazas sīgas detaļas, ko ir jāizdara. Tā kā jā. Mēs esam iecēluši. Vēlams kampu, viss ir izdarīts. Jā, daudz uzmanības.